Saeimas sākumā Saeimas mandāta ētikas un iesniegumu komisijā nepieņēma kolektīvo iesniegumu ar vairāk nekā 10 000 iedzīvotāju parakstu par vienādu braukšanas maksu Rīgā deklarētajiem un nedeklarētajiem iedzīvotājiem. Iesniegums nesot bijis pareizi noformēts, tā otrdien informēja Saeima, un vakar iesniegums atkārtotā mēģinājumā parlamentā tomēr nonāca. Un mūsu studijā ir atbildīgās Saeimas komisijas locekle Janīna Kursīte Pakole. Labrīt! Labrīt! Sakiet, cik tad nepareizi bija iesniegums noformēts, vai nevarēja likumu, kā saka, nevis pēc burta, bet pēc gara izpildīt, pieņemt, sākt jau izskatīt un varbūt tos nelielos papildinājumus, kas vajadzīgi pieņemt vēlāk? Es gribu teikt, ka Saeimas ētikas un mandātu komisijā šis iesniegums vēl nav nonācis, jo vispirms tā procedūra ir tāda, ka tas nonāk Saeimas prezidijā. Es piekrītu, ir burts un ir gars, bet ja burts ir neprecīzs vai nepareizs, tad tomēr arī burtam ir jābūt saskaņotam ar garu. Man grūti komentēt, cik tur ir neprecīzi burts un kā tas saskaņojas ar garu, tā ka pagaidām nevaru komentēt. Tā ka šobrīd jūs nemaz iesniegumu neesat redzējusi? Nē. Tad par citu tēmatu vakar arī Latvijas televīzijā diskusija raidījumā sastrēguma stunda plašas diskusijas bija par satversmes preambulu. Jūs prātās šķels vai vienos sabiedrību? Kādas ir jūsu viedoklis? Tai būtu jāvieno, ja mēs pastāvam par Latviju kā valsti arī turpmāk, jo preambulā beidzot tiks akcentēti gan valsts pamatvērķi, gan, kas man liekas, ļoti svarīgi vērtības. Jo, ja mēs nerunājam par pamatvērtībām, es uzskatu, ka Latvijas valsts būvēta uz kristietiskajām viens un latvisko dzīvesziņu, divi vērtību bloki un trešais, arī ir beidzot jānosauc valsts nācija vārdā, jo mēs runājam pa kreisi, pa labi vakar, šodien, rīt par mazākumu tautībām, bet kas ir tas pamats, kas veidojas Latvijas valsti, tā ir latviešu nācija. Tad šie opozīcijas argumenti, ka šāda preambula nav vajadzīga, jo viņi vēl vairāk sašķels sabiedrību, jūsuprāt, neiztur kritiku? Absolūti neiztur kritiku, tam būtu jānovērš pamat vērtību dažāda traktējuma iespēja. Ir Francijas valstī, ir Vācijā pamats, ka franču tauta, kā pamat tauta, kā valsts nācija. Tāpat arī Vācijas pamat, tā teikt, dokumentā un arī gandrīz visās Eiropas valstīs. Un arī tradicionāls jautājums par šo tēmu. Kā tas ietekmēs ikdienas cilvēku dzīvi, pieņem šādu preambulu, kā tas mainīs mūsu attieksmi pret valsti un vispār mūsu ikdienu? Ikdienu, tas nav ikdienas dokuments, tas ir pamata dokuments, dokumentu dokuments, likuma likums, bet tas novērsīs sabiedrības raustīšanu, lai nenotiktu tādu pati situāciju kā par valodu referendumu, ka par pamat lietām mums ir visu laiku gan jātērē laiks. Bet tas taču pat satversmē ir ierakstīts. Ko tagad mainīs preambulu valodas jautājumā, piemēram? Ja satversmē ir ierakstīts, bet diskusija tāpat notika, bija pat referendums. Tas novērsīs šādu referendumu iespēju. Kādā veidā? Par pamatlietām. Tādā veidā, ka preambulā ir ielikts, preambulā, kas ir valsts pamatvērtības, latviešu valoda, kā vienīgā valsts valoda Latvijā. Un latviešu nācija kā valsts nācija. Preambulā, diemžēl, līdz šim mums nebija pamatvērtības uzsvērtas. Un varētu teikt, nu jā, jo vairāk sarakstīs, jo juceklīgāk iznāks, bet redzams ir par maz sarakstīts, jo, diemžēl, tiek samainīti jēdzieni mazākuma tautības ar krievu valodīgo, ar lingvistisko kopienu, kur pamatā nav etniskais princips, dažādas mazākuma tautības tajā ietilpst. Un es uzskatu, ka diskusija, kas būs par satversmes preambulu, tajā ir gan
ne tikai profesionāli, bet augstu profesionālu juristu viedokļi būs, sākot ar Egila Levita izstrādāto Ilma Šķepānes un beidzot ar sabiedrībā, es uzskatu, ideju līderu viedokļiem. Tā ir gan Maija Kūle par vērtībām, uz ko balstās Latvijas valsts. Tas ir gan Valdis Muktupāls, gan Māra Zālīte. Tātad tas būs plašs viedokļu spektrs, bet akcentējot pamatvērtības. Runājot vēl par tādām strīdīgiem tematiem, pēdējās nedēļās vairāk kārtīgi ir izskanējuši tādi temati sabiedrībā, par kuriem gan, teiksim, pozīcijas, gan opozīcijas politiķi saka, ka tās ir strīdīgas tēmas, kas šķeļ sabiedrību. Pēdējais ir uzvars piemineklis. Kāds ir jūsu viedoklis vai, teiksim, šādas iniciatīvas, par kurām sabiedriskajā talpā tiek vākti paraksti, vai tās šķeļ vai nešķeļ? Un tad vai ir jābūt šādām iniciatīvām vai ir jāvāc paraksti par tādām? Demokrātiskā valstī iniciatīvas ir apsveicamas, ja tās nenoved līdz absurdam. Ja runā par uzvars piemineklu, tad šī iniciatīva joprojām vēl nav nonākusi, vismaz līdz ētikas komisijai, bet mans personiskais viedoklis ir jānodala divas lietas. Viens Latvijā un latviešiem, kā pamatnācija, tas nevar un nedrīkst būt uzvaras piemineklis. Tas ir okupācijas piemineklis, bet otra lieta, vai tādā pašā veidā, kā padomju vara rīkojās, nojaucot iepriekšējos pieminekļus, vai tas ir veids, kā pastāvēt. Mans personisks uzskats ir uz negatīvo ar pozitīvo. Lietuviešiem Dzūkijā ir grūto parks, kur ir visi ļeņinekļi, staļinekļi un visi kapsuki savākti viņu kompartiju līderu. Kāpēc mēs nevaram šo tā saucamajā pie uzvaras pieminekļa? Jo tas ir melns laukums, tā ir melna zeme. Nevelti tur ir izrēķināšanās un kāršana notikusi tūlīt pēc otrā pasaules kara. Es neredzu to kā izpriecu laukumu, bet ko likt vietā vai arī okupācijas muzejām filiāli izveidot. Tātad uz to negatīvo reaģēt pozitīvi, bet tas ir mans pagaidām personiskais viedoklis, kad nāks iniciatīva, skatīsimies, kas tur ir. Runājot vēl par parakstu vākšanām, jūs komisijā arī skatīts līdzīgs iesniegums, kur savāk 10 000 parakstu par to, ka latam būtu jāpaliek par Latvijas valūtu. Tas ir noraidīts? Tas ir noraidīts, jo ir ir situācijas, kad sirds saka, nē, bet prātam ir jāsaka jā. Mēs nedzīvojam izolētā telpā. Pirmkārt, tas iesniegums nebija juridiski korekti noformulēts, un to arī juridiskās komisijas vadītāja Ilma Čepāne saimas plenārsēdē, vienā no saimas plenārsēdēm pamatoja to arī juristi, lai gan daļas juristu viedokļi bija izvairīgi, un es domāju, tie ir sirds un prāta divas lietas, kur ir situācijas, kas ir jau uzņēmuši apģiezēm. Mēs dzīvojam Eiropas telpā, ir izvēles starp austrumiem, rietumiem. Nenotiek dzīvē tā, ka tu vari izvēlēties, izejot savām kājām bet un neskarot zemi. Šis kārtējais iesniegums, kurš arī tā tad nav apstiprināts, tagad uzvars piemineklis, kur arī nu, visticamāk rezultāts būs negatīvs. Vai kāpēc vispār... jūs iepriekš tā varat? Es personīgi, es arī jāatzīst, personīgi prognozēju. Bet vai jums šķiet, ka šie 10 000 parakstu, kas tiek vākti un vēl būs droši vien jaunas citas iniciatīvas, vai tam ir jēga kā? Atkarībā no iniciatīvas un otrs, atkal mans personiskais viedoklis, ka tiem griestiem vajadzētu būt augstākiem. Droši vien iepriekš, kad nebija vispār vai minimālas iespējas bija tautas iniciatīvai, domāju, ka tas ir 10 000 mūsdienās interneta laikmetā, savāk 10 000 var
par visneiespējamākām lietām. Un tad Saima var pārvērsties par nepārtrauktu viedokļu saduri, kur patiešām pamatlietas tiek aizstātas ar otršķirīgām, trešķirīgām vai kādām nelielām grupām, varbūt svarīgām, bet ne visai sabiedrībai svarīgām lietām. Pēc mēneša mums ir valsts svētki, 18. novembris. Vai tikai svētkos mums ir jāatceras par valsti? Mums ir katru dienu jāatceras, kur mēs dzīvojam, ka mēs dzīvojam Latvijas valstī. Un es gribu teikt, ka šat tad pārmet jauniešiem svētku ignorēšanu un kā tad ir ar tradīcijām. Es gribu teikt, 9. novembrī otrās gimnāzijas skolēnu grupa un Latvijas universitātes studentu grupa brauksim ar fotovēsturnieku Pēteri Korsaku startu, kur puijas tiek apsētā. 30. Gadā atklāts piemineklis pie 200 bojā gājušiem latviešu strelniekiem Pirmā pasaules karā un pie 100 latviešu bēgļiem. 88. Gadā grupa iniciatoru, tur bija gan Ežens Upmalis, gan Pēteris Korsaks, gan Andris Grūtups vēl atjaunoja piemnekli, kas pa padomu gadiem bija, protams, apskādēts. Un tagad ir pagājuši jau cik gadi, un vasarā biju Tartu un skatījos kapsētā, un Tartu latviešu lūdza palīdzēt. Un es domāju, kas var būt labāk sagatavoties, kā pieminēt senčus ar pie tam ļoti skaistu uzrakstu, patriotisku uzrakstu. Un tādu piemēru, es domāju, ir neskaitāmi. Un Latvijā novados, es zinu, dara konkrētus darbus. Un tā ir sagatavošanās svētkiem. Jo agrāk uzskatīja, svētkos nevar ieiet tā hops un svētki beigušies. Ir jāgatavojas svētkiem. Gatavošanās bieži vien ir vairāk svētki nekā paši svētki. Jā. Paldies jums liels. Paldies.